Lai nākamo paaudžu vadītājām nodotu Rucavas krāšņo cimdu rakstus, etnogrāfe Aina Jansone kopā ar vietējām rokdarbniecēm radījusi grāmatu Rucavas cimdu mantojums. Tajā tehniskos zīmējumos un krāsainos attēlos iemūžināti 228 senu cimdu pāri. Grāmatas atvēršanas svētkos klāt bija Inese Ķestere no TV Kurzeme. Lai mazana puškojāse, jā! Pušķoties jeb greznoties rucavniecēm paticis jau senos laikos un arī cimdi šim novadam daži pētnieki skatījumā ir viena no graznākajiem Latvijā. Tiem raksturīgs vismaz 3 līdz 4 dažādu krāsu salikums un visai sarežģīti raksti. Tos pašā Rucavā tagad labi protot izadīt vien kādas 4 adītājas, kurām pēc paša teiktā esot darba pilnas rokas, lai gada tirgos būtu ko piedāvāt. Raksts piedāvājums ir ļoti liels. Un mums adītājiem atliek tikai adīt un adīt, jo pieprasījums jau ir gan pašiem, gan priekš citiem. Vasarā ir turistu grupas un viss ir pieprasījums ir ļoti, ļoti liels. Etnogrāfe Aija Jansone Rucavas cimdu sākus pētīt 2005. Gadā, kad vācot materiālus zinātniskajās ekspedīcijās vairākās lauku mājās, atradus pirms daudziem gadu desmitiem adītas pirkstaiņus un dūraiņus, kas tapuši no vēl senākiem paaudžu paaudzēs nodotiem rakstu zīmējumiem. Nu pat iznākušajā grāmatā Rucavas cimdu mantojums iekļaut 228 Rucavā līdz mūsdienām saglabāt cimdu pāru fotogrāfijas un adījumu tehniskie zīmējumi. Tas, kas ir nopublicēts, nu, tas paliks uz vairākiem simtiem gadu. Jā, tā kā tas ir ļoti svarīgi. It kā liekas, nu, kas tur adītie cimdiņi. Bet tā ir milzīga kultūra vēsturiska vērtība un unikāla vērtība. Un tas ir pārsteidzoši, kad Rucavā uz vietas kaut kas tāds ir saglabājis pirmkārt. Un otrkārt, vēdzakot, kad nu, mēs tagad mums tādu iespēju bija to saglabāt nākamām paudzēm. Galveno kārti tiešām saglabājušies tie cimdi, kas ir dalīti dāvāti bērēs. Jo cimts ir tā lieta, ko gan valkā praktiski, gan tā ir arī dāvanas lieta, faktiskā relikvija. Tā mode dāvinā cimdus kāzās kristībās, tā jau varbūt ir vairāk tik bijusi pagaisusi, bet, kā jau teicu, bēres manu vecvecāku, cimdus manu vecvecāku bērēs vēl nesējiem deva. Ar Valsts kultūra kapitāla fonda atbalstu izdotās grāmatas autors spriež, ka tās mērķa auditorija ir ne tikai rokdarbnieces, bet visi, kuriem interesē Latvijas kultūra vēstures mantojums. Tā kā zinātniskā pētījuma teksts grāmatā iekļauts arī angļu valodā, pavērs iespēju Rucavas cimdus popularizēt arī ārvalstīs. Ines Ķester, Aigars Breč, TV Kurzeme.